Rūpējoties par Daugavpils infrastruktūras attīstību, pašvaldībā izveidotas darba grupas trīs objektu izveidei un atjaunošanai. Tuvākajos gados plānots pārveidot centrālo parku un stropu estrādi, kā arī uzbūvēt vieglatlētikas stadionu un manēžu. Visas trīs ieceras ir izskatītas Pilsētbūvniecības un vides komisijā, un saskaņā ar tās lēmumu ir uzsākta darbu uzdevumu izstrāde objektu metu konkursiem. Līdz 15. oktobrim plānots sagatavot tehnisko specifikāciju centrālā parka pārbūvei. Kā norādīja Pilsētu plānošanas un būvniecības departamenta vadītājs Anta Pupiņa, ir paredzēti vairāki interesanti risinājumi, kas ievērojami uzlabos parka vizuālo tēlu un funkcionalitāti. Šobrīd provizoriski tiek apspriests, ka būs vairāki zonēmi, ja? Proti tas būs esošais bērnu laukums ar jaunām bērnu rotuļu ierīcēm, atpūtas zona bijušajā karuseļu vietā. Tāpat arī tiek paredzēti rotuļu laukumi bērniem ar ierobežu tām vajadzībām, gan ar dzirdes, redzes un kustību traucējumiem. Sporta zona pie ledus halles. Jau tagad tur ir uzstādīts šis inline sporta laukums, jā, ziemā tur būs slidotava. Arī tiek paredzēta kafejnīca centrālajā parkā. Pastāv tāda neliela varbūtība, ka tā varētu izvietoties bijušajā šaha klubā. Bet nu, tas vēl tā kā ir apspriežams, jo iespējams tur būs kaut kāds bērnu izglītības attīstības centrs, nu, tas vēl nav tā kā noteikts galīgi. Protams, mēs arī paredzam kaut kādas strūklakas, plānojam, ka tās varētu būt divas, gan pie dzimtsraksta nodaļas, gan tuvāk pie ledus halles, iespējams tajā alejā, nu, kas paturpina Imantas ielu. Bet nu, tas būs tā kā arhitektu redzējums, mēs tikai noteiksim galvenos virzienus. Pārbūves rezultātā noteikti paredzētas lietošanā ērtas sabiedriskās tualetes un mazuļu apkopšanas istabas, kā arī daudzi citi infrastruktūras un telpiskie uzlabojumi. Vēl viens projekts, pie kura īstenošanas atgriezusies pašvaldība, ir vieglatlētikas manēžas un stadiona izbūve Vidzemes ielas apkaimē. Šī gada augustā pašvaldība saņēmusi Latvijas Olimpiskās komitejas vēstuli ar lūgumu aktualizēt šo jautājumu, veidojot kompleksu kā reģionālus un valsts nozīmes sporta objektu. Sadalot projektu vairākās kārtās, paredzēts izbūvēt vieglatlētikas manēžu ar stadionu un apkārt esošo infrastruktūru. Savukārt stropu estrādes attīstības projekts, kam arī tiks rīkots metu konkurss, paredz gan pašas estrādes vizuālo un funkcionālo atjaunošanu, iekļaujot arī gērtuju, inventāra glabāšanas vietu un citu palīgtelpu izbūvi, gan piegulošās teritorijas sakārtošanu, pielāgojot to atpūtei visos gada laikos. Stropu estrāde diezgan pieprasīta, gan kā pastaigu vieta, atpūtas vieta iedzīvotājiem, jā, un kā mēs atceramies no vēstures, viņa arī tika, bija populāra kā nu, kaut kādu koncertu sarīkojuma vieta. Līdz ar to radās ideja atjaunot šo te estrādi, jā, lai turpmāk arī varētu rīkot kaut kādus pasākumus. Ir īpaši šajā pandēmijas Covid laikā, kad nu, principā viss notiek ārtelpās. Tātad šajā metā mēs gribētu redzēt ne tikai pašas estrādes atjaunošanu, bet arī nu, piekuļošās infrastruktūras. Tas nozīmē, jā, ka tiks sakārtoti tur cēliņi, ka tiks paredzēti tur elektrības pieslēgumi un inženieru komunikācijas, varbūt kaut kādas vietas tirdzniecības vietām, varbūt kaut kāda pastāvīga tirdzniecības vietā. Tāpat arī atpūtai ziemā, kā mēs visi zinām, bērniem patīk tur vizināties no kalna. Un arī mēs metā lūksim, lai paredz šo te momentu, jā, lai bērni varētu droši bez kaut kādiem šķēršļiem nobraukt no kalniņa. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.